arī tagad es visu to uzskatu par zaudējumu salīdzinot ar manu kunga Kristus Jēzus atziņas nesalīdzināmo pārākumu, kura dēļ es visu to esmu zaudējis un uzskatu to par mēsliem. Latviski teikts tā, pa īsti, par mēsliem. Lai, tad tā ir vecā dzīve, vecās atziņas, vecā gudrība, vecā saprašana, cilvēciskais viss, ja? Jo Kristus mūs ir padarījis atkal par garīgām būtnēm, par runājošām garīgām būtnēm. Lai, tad viņš uzskatu visu par mēsliem, lai Kristu iegūtu. Tu nevari paturēt veco un iegūt Kristu. Tad, un atrastos viņā, tad jāatmet viss vecais, jābūt jaunai domāšanai, tāpēc ir vajadzīgs draudzes, ir vajadzīgs Dieva vārds, ir vajadzīgs kopā būšana, ir vajadzīga apgriezīšana, ir vajadzīga savu rakstura maiņa. Bet tu tāpat nevar bez svētā gara. Kāpēc? Lai Kristu iegūtu un atrastos viņā. Negūdams savu taisnību no bauslības, bet no Kristus ticības. Taisnību no Dieva uz ticības pamata. Lai atzītu viņu un viņa augšāmcelšanās spēku un viņa ciešanu sadraudzību. Kristus arī ciets, mēs arī savā dzīvē daudz ciešam. Mums nav apsolīts Bībelē, ka nebūs ciešanu. Mums ir apsolīts, ka mēs ar viņu kopā iziesim tam caura cieņu un uzvaru. Un kas ir tālāk teicis? Tā, es pielīdzinos viņa nāvei, cerībā sasniegt augšāmcelšanos no miroņiem. Nevis, ka es to jau būtu saņēmis, vai jau būtu pilnīgs, bet es dzenos, lai to satvertu. Tāpat, kā arī mani satvēris Kristus Jēzus. Tā ir dzīšanās, visu mūžu tev ir dzīšanās, turēšanās pie Kristus. Un, ko viņš tālāk teiks par šo turēšanās, to, ka tu esi jau sasniedzis šī vieta? Man liekas ļoti īpaši, jo es teikšu, es bieži vien gaidu no Dieva tāda, no svētā gara tādu kaut kādu, tādu pieskārienu, atgādinām, kas ir tās ļoti svarīgas, ko es esmu saņēmis no viņa. Un bija zināt, ka es piekdienas rītā es saņēmu šo vārdu. Un piekdienu zināt, ka mums šeit bija mūziklis un tā. Pēc tam mums bija tikšanās ar mācītāju Aleksēju. Un interesanti, ka lūk tieši par to tālāk, ko viņš neminēja rakstiet, bet viņam bija īpašs vārds pēc tam šajā sadraudzībā, kur mēs bijām pusdienas kopēdā, ka viņš atcerēja, viņš runāja par to, kad ir jāturās pie tā, jāturās pie lietām. Jāturās pie tā, ko tu esi sasniedz un jāiet tālāk. Un šeit, un es vēl teicu jums, redzēs, tā es viņš šurīt lasīju Filipiešiem tieši to pašu. Tad tas ir kaut kas īpašs, ko Dievs mums katram atgādina. Tad ir kaut kādi momenti mūsu dzīvē, ka mums kaut ko raus nost un gribēs šī pasaule ar visiem saviem apstākļiem, gribēs mūs apstādināt vai atbīdīt atpakaļ tajā, ko tu esi sasniedz. Un šajā vietā te nav runa par kaut kādiem karjeras sasniegumiem vai kaut kādām, tur nezinu, kaut kādām tādām, nezinu, finansiāliem izrāvieniem, ja? Šeit galvenais ir šīs sasniegums garā. Un ja tu esi garā to sasniedz, tad šie noslēpumi no Kristus nāks pie tevis un tu uzvarēsi. Ir finansēs, ir dažādās lietās, citās, ir ar bērniem, attiecības, visur tev atnāk šī gribi, tu pratīsi satvert no debesīm to. Tad nevis, ka es to būtu saņēmis jau, un, vai jau būtu pilnīgs. Tad nepietiek noskaitīt lūkšanu un viss. Tev ir jāaug viņā. Bet es dzenos, Pāvils dzenos, lai to satvertu. Tāpat, kā arī mani satvēris Kristus Jēzus. Brāļi, es vēl nedomāju, ka pats būtu to satvēris, bet vienu gan. Aizmirstams to, kas aiz manis, stiepdamies pēc tā, kas priekšā. Es dzenos pretim mērķim, goda balvai. Un kas tad ir tā balva? Dieva debesu aicinājumam Kristu Jēzu. Visi, kas esam pilnīgi, turēsim tādas domas, un ja jums kādā lietā ir citas domas, tad arī to Dievs jums atklās. Tikai, ko esam sasnieguši, pie tā turēsimies. Brāļi, sekojiet manai priekšzīmei un raugoties uz tiem, kas tā dzīvo, ka mēs jums esam par paraugu. Un es gribu teikt, ka šī diena ir tāda diena, ka mums ir jābūt daudz jādomā par to, ka daudzi grib mums sekot, un Dievs ir sagatavojis ar mums sekot, lai mums sekot. Un varbūt tas vēl tā nenotiek. Varbūt tas ir tāpēc, ka mēs jau paši neapzināmies, mums liekas, ka mēs tādi bērniņi vēl, bet mums ir drošāk jādzinās
jādzenās uz priekšu, tāpat tās, kā Pāvils šeit saka, un jāsatver tas, kas ir, to, ko tu esi noķēris, nelaid vaļā, jo tā ir tieši tāpat tās, kā te mēs te runājam, satvert šo, iegūt šo čempionu titulu, ir vieglāk nekā viņu noturēt. Pēc tam viņš jānot, es te redzēju filmu kaut kādu arī par bokseru vienu, ja? Un tas jānotur, tu jau esi ekšķempions viss, bet tev ir kaut kādas cīņas, kas tev tur jāizcīna jau tur sirmiem matiem un visu, un tev ar cieņu jānojiet no šīte ringa vai ne, ar cieņu. Un te tas pats ir, mums būs šī augšām celšanās, bet mums nebūs jāiet cauri tiesai. Viņš mums ir atsabinājis to, un mēs viņu iepazīdam, lai mēs redzam sekot, ja? Viņš tev izvedīs cauri šajā tiesas zālē, saproti? Tu esi sekotājs, bet mums jāsāk sekot šeit. Šeit mums jāsāk sekot. Un tur, protams, ir daudz cits privilēģijas. Vēl bez tam mēs dzīvosim kopā ar Dievu. Tur nebūs sāpju, tur nebūs asaru. Mēs redzēsim savus priekštečus, mēs satikīsimies sākums ar galu. Un tur būs tikai slava, prieks un dziesmas. Bet, protams, ka Dievs mums ir Dievs, mums ir īpašs Dievs. Viņš mums Devis ir garu šīs zemes, savu uzvarētāju garu, ka ne tikai mums jāgaida, ka kaut kad mēs tur mirsim un viss būs. Bet mums arī to nevajag pazaudēt. Ja? Mums nevajag to, mums nevajag šīs te lietas, bieži jau mēs gribam tā kā tādi kristieši, tādu, nu, kā es varu teikt, tādu patērētāju, tādu kristieši, šeit uz šīs zemes tikai. Bet tu aizmest par pašu galveno, par pēc kā dzenos Pāvils, tas, kas tur priekšē, ir daudz svarīgāks nekā to, ko tu redzi patreiz. Ja? Un to var pazaudēt. Ja tas tā nebūtu, Pāvils tā nerakstīt. Ir jau, ka dzirdēt evaņģeli, noskaitīt lūkšanu viss kārtībā. Bet Pāvils saka, es dzenos, lai nepazaudētu šo balvu. Ja? Es atstāju no sevis kaut ko. Un tad par Pāvilu. Mēs zinām, ka Pāvils arī gāja cauri ciešanām. Viņi visi kaut kādu veidā cieta par ko? Par to, ko viņi sludināja, par to, ko viņi ticēja. Un tas ir runāja ar mūsu mazajiem dejotēm. Mēs par lieldienām runājam, viņiem būs deja par augšām celšanos. Mēs runājam ar bērniem. Un viņiem droši jāsaka, jā, kristiešu dzīve, tas nav brošiņa piespraust. Man te brošiņa, es esmu kristiets un viss. Par to brošiņu tev jānes cena. Un tev jāmāk ir pastāvēt tajā, noturēties, jo tev gribēs izsist ārā. Izsist no šīs ticības. Izsist, lai tu atstāji to visu. Lai tev varētu samīdīt ar kājām, jo tikko tu atstāji šo ticību, tev neveiksies tā dzīvē, kā ir veicies. Jo daudzējādā ziņā tavas rokas ir turējis svētais gars, viņš ir licis tev ceļā, ceļu taisījis, kur ceļu nav. Viņš ir tev devis palīdzējis satvert to, ko tu vispār neesi pelnījis. Vismaz manā dzīvē tā daudz ir bijis. Ja? Pāvils iet cauri ciešanam, arī mēs ejam cauri ciešanam, bet mēs ar godu tam arī mums iet cauri kopā ar svēto garu. Tas ir īpašs dzīvības spēks, kas atnāk no četriem vējiem, viņi nevar notvert. Tu viņu nevar redzēt, bet arī ienaidīgs viņu neredz. Saproti? Tātad apustu darba 24. Nodaļa. Tur Pāvils ir notverts. Viņš ir notverts un viņu tagad ved no tiem kara, viņu viņš ir bijis sinedrijā, viņu tagad notiesā. Par ko viņu tiesā? Par ko viņa tiesa? Tas ir interesanti. Es šeit atkal mēs atgriežamies pie augšām celšanos. Ap to viss saistās. Jo vēlns gribētu, ka mēs mirtu un nomirtu, un mēs būtu viņa ieguvums. Un viņš neguļ. Tāpēc mums ir dots svētais gars, jo mēs jau guļam. Mums ir svētais gars, kas neguļ, kas mums palīdz. Mums ir eņģeļi. Mums katram eņģels ir dots. Tātad Pāvils aizstāvas šajā runā. Viņš ir saticies ar šo zemes pārvaldnieku. Un tagad viņš runā. 24. nodaļa. Tad viņa uzskata par bīstamu cilvēku, viņa tur nosoda, pasaka. Tā kā tāda tiesa, viņu tā stāda priekšā šo te važās saistīto Pāvilu, šim zemes valdniekam. Un tagad Pāvils var runāt savu aizstāvēšanās runu. Pāvils saņēmis no zemes pārvaldnieku zīmi runāt, tas ir 10. pāns atbildēja. Zinādams, ka tu daudz gadu esi šīs tautas tiesnesis, es droši aizstāvos, jo tev ir iespējams pārliecināties, ka nav vairāk kā 12 dienu, kopš es esmu atnācis Jeruzalemē. Ko viņš atnācis, kāpēc es ar šo piemēru? Viņš atnācis ir pasvīto Dievu lūgt.
Un tie mani nav redzējuši nec templī uz kādu runājam, nec ļaudis kūdām uz sacelšanos, ne sinagogās, ne pilsētā. Tie arī nevar pierādīt, par ko viņi tagad mani apsūdz. Bet es tev atzīstos, ka es kalpoju savu tēvu Dievam pēc tās mācības, ko viņi sauc par maldu mācību, ticēdams visam, kas saskan ar baustību un kas rakstīts praviešos. Jo viss, kas ir jaunā derībā, ir saistīts ar praviešiem. Tāpēc praviešos par to ir sen jau runāts. Un man ir cerība uz Dievu, kāda arī viņiem pašiem ir, ka būs taisno un netaisno augšām celšanās. Tāpēc arī, es arī cenšos vienmēr paturēt skaidru sirdsapziņu Dieva un cilvēku priekšā. Un es šeit gribētu apstāties. Jā, šī ir arī tā diena, kad mēs īpaši atceramies Kristu. Un Svētais Gars mums palīdz šai ceļā. Mums ir viena lieta, ja mums ir pašiem izvēle. Un mēs varam izvēlēties, saglabāt šo labo sirdsapziņu. Vispār pārdomāt, kas tas ir šī labā sirdsapziņa. Kas tas ir, ko es solos, kad es Kristos? Viņš saka, paturēt skaidru sirdsapziņu Dievu un cilvēku priekšā. Paturēt, viņa jātur, jāturās pie kaut kā. Ja? Tad ir kāds, kas to grib izsist laukā. Ir kāds, kas to grib atņemt. Es pieļauju, ka varbūt mēs esam kāds arī kaut kur atdevuši savu sirdsapziņu. Bet šī ir tā jaunā diena atkal. Šī ir diena, kad mēs varam to nožēlot. To nevajag paturēt, to nevajag uzskatīt par kaut kādu nu, tādu apstāšanās punktu. Kamēr tu vēl elpo, tu var nožēlot, un tu var iet atkal uz priekšu. Atkal iet, atkal pa solītiem uz priekšu. Tāpēc Jēzus Kristus vārdā, kungs, ja mēs kāds esam atkāpušies, mēs kāds esam aptraipījuši šo labo sirdsapziņu, mēs esam nonicinājuši, mēs esam kaut kādās grūtībās, ciešanās, tevi neredzēdami, nesastopdami, tavu roku nejuzdami, kungs, mēs esam atkāpušies, tāpēc mēs šodien lūdzam piedot tev. Mēs gribam šo jauno sākumu, lai tavs gars atkal mūs sāk spēcīgi vadīt. Kungs, lai mums ir vairāk drosmes. Jēzus vārdā, mēs Tev lūdzam šodien, lai dziedināšanas, kas varbūt kaut kādā veidā aiz tā ir aizkavējušās, Jēzus vārdā, kungs, lai tas viss atraisās atkal. Lai vēls neko nevar nozekt mūsu dzīvēs, Jēzus vārdā, mēs Tev lūdzam piedod mums. Un mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka mums ir, Jēzu Kristu mums ir piedošana, ka mēs varam Tev tuvoties caur Jēzu Kristu, caur viņa asinīm, caur šo skaisto brīnišķīgo lieldienu dienu, mēs varam tuvoties Tev, Tēvs, Tu varnais Dievs, kas rada visu no jauna, lai mūsu ķermeņos, mūsu kaut kādās slimībās radītu pilnīgi jaunas orgānus, pilnīgi jaunas, jo Tu to spēj, jo stāv rakstīts, kad nav nekas tāds, ko Tu nespētu. Nav nekā tāda, ko mans Dievs nespēja. Viņš spēja radīt no jauna atkal. Viņš ir Dievs, kas spēja, un es tuvojos ar Kristus asinīm. Šajā īpašajā dienā es tuvojos Tev, Tēvs, un es Tev lūdzu Jēzus vārdā. Kungs, piedod manus mazdūšī, piedod mūsu drosmes zaudēšanu. Kungs, mēs izlīdzināmies šodien ar Tevi Jēzus vārdā. Mēs esam šeit nāmā tāpat kā Pāvils, lai lūgtu Dievu. Viņš nāca uz Jeruzālēm. Viņš gāja pa daudziem ceļiem un gāja uz bīstamām vietām, bet gāja uz to vietu, kur Dievs viņam licis pielūgt viņu. Un mēs nākam šodien šeit. Šī ir mūsu pielūgsmes vieta. Mēs Tev pielūdzam šodien, tāpat kā Pāvils. Kungs, un mēs Jēzus vārdā atjaunojam savu garu, lai atjaunojas tas, kas zaudēts Jēzus vārdā. Mēs Tev pateicamies, ka Tu mums esi iemācījis šo brīnišķīgo noslēpumu turēt, nožēlot, tas ir nožēlot savus grēkus, nožēlot savu nepaklausību, nožēlot savus nepareizos ceļus, lai Tu atkal mums varētu vēst. Mēs Tev lūdzam, kungs, mēs Tev pateicamies par to visu. Un mēs lūdzam, lai atjaunojas, patiešām atjaunojas Tevī viss mūsos, visas lietas, attiecības ģimenēs, dažādas notikumi varbūt darba vietās vai skolās, tāpēc, ka mēs esam nepareizos ceļus gājuši, jo, kungs, Tu esi patiesi un nemainīgs, un Tu mums dod uzvaru, bet mēs paši aizējam projām, aiz savas mazdūšības, un mēs to atzīstam, kungs, šodien, lai atkal ietu Tavā uzvarā. Mēs Tev pateicamies, kungs, par to, ko Tu mums esi devis. Mēs Tev pateicamies par šo nopelnu, par Tavu nopelnu, ne manē, jo Tava taisnība, tas, ka Tu ticēji Tēvam, ka Tu vari glābt mūs. Tu izdarīji to, ko Tēvs prasīja. Un mēs šodien uzticamies. Mēs uzticamies Tev, ka Tu mūs izvedīsi caur šīm tiesām. Ka Tu mūs ievedīsi, kungs, Tēva namā. Mēs Tev pateicamies, mēs Tev slavējam. Halleluja. Un šeit ir tad viņš nāca Dievu lūgt. Un ko vēl viņš darīja?
Viņš aizstāvējās, ja? Jeruzalemē viņam nācās ne tikai Dievu lūgt, bet arī aizstāvēties. Un tad viņš saka, ko tad viņš vēl tur darīs šajā Jeruzalemē. Bet pēc vairākiem gadiem es esmu atnācis, lai nodotu dāvanas savai tautai un upurētu. Savai tautai mēs dāvanas atdodam tad, kad mēs varbūt arī kaut kāds darbus darām. Jaukus labus darbus darām savai tautai. Bet upurēt mēs nākam uz altāru. Un es šodien vienkārši pabeidzot šo runu, šo svētku uzrunu, ko svētais gars ir sūtījis, lai jūs varēs, bet pārdomēt par to, to, ko tu esi satvēris, vai tu esi pieaudzinājis. To, ko Dievs tevi devis, vai tu esi pieaudzinājis. Vai tu esi darījis kaut ko tajā jomā, lai tu noturētu tu balu, ko Dievs tevi devis. Un nāc un upuriem. Tālāk mums būs, mēs skatīsimies video, atcerēsimies vēlreiz šo Kristus nopelnu, šo brīnišķīgo brīvības dienu, ko mums Dievs ir devis, šo jauno sākumu. Un tu atceries, ka šogad ir jubilejas gads. Jubilejas gads. Ja tu tam noticēsi, tu savā dzīvē daudz ko izmainīsi. Varbūt varētu atnākt tomēr. Mums tie slavētāji mums, ja, jo upuri nevaram mēs pienest bez slavas. Mums vajag vismaz vien dziesmu bez tam. Tā tas ir noteikti. Tagad pienesamies upurs. Esi jūties kā Pāvils. Tu esi atnācis Dievu lūgt. Tu esi atnācis svinēt. Tu esi atnācis uz to vietu, ko tu uzskati par savu Jeruzalemi.